saistībā ar kriminālu procesu par Viktora Aišmaņa cieņas aizskaršanu, saucot viņu pa bērnu Slapkovu, ir noticis jauns pavērsiens. Proti, policija ir spaidu kārtā mani nosūtījusi uz Ģintarmuižu. Ģintarmuiža ir Jelgavas trako māja, jeb psihene, un tur iekšā pagaidām man vēl neliek, bet man tur ir jābrauc šodien 24. Maijā uz pārbaudi. Un tur man uzdos kaut kāds jautājums, lai noskaidrotu, vai es esmu traks vai nē. Ja, viņiem radās aizdomas. Manuprāt, tā ir tāda, nu, Ivetes Urgas un Evijas Kārkliņas atriebība pret mani par to, ka es sāku viņus publiski kritizēt, un, nu, protams, tieši Kārkliņas kundzei tā bija tāda ļoti nepatīkama lieta ar to bestabū sižetu, kur viņu pieķēra, un, nu, sabiedrība pa to bija pa lielam jau aizmirsusi. Tas vairs netika tā tematizēts, tā brūci jau bija sadzījusi, bet es tura pirkstu iekšā, beču iekšā, un nu, atkal sāku to lietu tematizēt, un tas, protams, kundzīti aizvaino, un viņi grib attiepties. Savādi, protams, ir tas, ka policija jau uzreiz man noteica konkrētu laiku un vietu, kuriem doties. Jo, nu, būtu bijis taču teorētiski arī iespējams, ka viņi pieprasa, lai, kā lai saka, es veicu psihisku pārbaudu. Es varu pats izvēlēties pie kura psihologa vai arī kurā iestādē es to veicu. Bet nē, nē, viņi priekš man visu sarunāja. Un, nu, tas rada, protams, pamatotas bažas, ka var būt tur tās lietas mērķis ir panākt, lai es tieku iespundēts tai iestādē. Tas būtu tāds kā cietums, jo, nu, tā lieta pret mani kaut kā nevirsas tik labi uz priekšu, kā viņiem gribētos, un, nu, tas sots, kādu man var piešķirt, ir samērā neliels. No otras puses, mana argumentācija laikam virzoties uz priekšu paliek aizvien stiprāk un aizvien stiprāk, jo, nu, tūliņ būs gads kopš tiesa noteikti to medicīnas ekspertīzi un nekādu rezultātu līdz šim nav. Un, nu, protams, tas viss izskats jau aizvien stingrāk pēc tā, ka tur tiešām ir bijis ties korupcija un uzpirkšana, jo, nu, parasti tomēr, ja cilvēks ir gājis bojā, tad tiek piemērots kaut kāds drošības līdzeklis, vai tas būtu apcietinājums vai kaut kā tā. Un, nu, tomēr tā lieta tiek virzīta uz priekšu ar zināmu steidzamību. Lai būtu, nu, reāls sots, jo, nu, tomēr ir šai mirušajai personai tuvinieki, kuri cieš, kuriem sāp, un, nu, tas ir kaut kā mazliet jocīgi, ka pēc gada vēl ar vienu nav šie ekspertīzes rezultāti tikuši pabeigti, un kaut kā arī nav īsti komunikācija starp to institūciju, kas veic to ekspertīzi un tiesu. Ja, nu, tā institūcija, kas veic ekspertīzi, viņi būtu varējis pateikt tiesai, nu, mums te vēl šādi tādi procesi priekšā, zini, tas aizkavēsies uz 2 mēnešiem, uz 3 mēnešiem. Ja, nu, kaut kādu, kā lai saka, ziņu viņi būtu varējuši padot apkaļ un to publicēt, un tas nav noticis. Tā kā viss tas mans stāstījums paliek aizvien substanciālāks,
Un nu, ar normāliem, parastiem instrumentiem viņi nevar noņemt mani no trases, bet viņi var pielietot vecās Leonīda Brežņeva metodas, jo nu, toreiz padomju laikos bija tāds kā neostaļinisms, tāda kā staļinisma metožu, kā lai saka, uzplaukšana pēc Hruščova ēras. Un cilvēki vairs netika tā tik ļoti likti visādos gulagos aiz polārajiem lokiem, bet kam daudz biežāk viņi tik vienkārši nu, kā lai saka, definēti kā psihiski slimi, ja, padomi varu kritizēt, tā bija psihiski slimība, un tad viņus tur iespundē iekšā psihiatriskajās iestādēs un sazāģi. Ja, un, nu, tas droši vien notika arī Latvijā, tas droši vien arī notika Gintermuižā. Un saistībā ar Gintermuižu ļoti tādu sliktu sajūtu jau rada tas, ka pie Google atsauksmiem vispopulārākais, kā lai saka, komentārs šai iestādei ir, ka tā iestāde ir briesmīga. Jo, nu, šim komentāram visvairāk ikšķi uz augšu no visiem komentāriem. Un, nu, nekas labs tur īsti nav sagādāms. Tur dodoties, es, protams, mēģināšu to visu lietu politizēt. Nemaz necentīšos atbildēt uz viņu jautājumiem. Tā kā viņiem varbūt to gribētos, bet gan tiešām izskaidrošu to politisko lietu. Un man Iveta Urga bija devusi arī iespēju pašam sarakstīt jautājumus, kurus man varētu uzdot šai iestādē. Un, nu, tad viņa pēc tam izlēma, kad šie jautājumi tiek noraidīti. Bet, nu, man jau nekas neliec šos jautājumus izdrukāt un paņemt līdzi un uzstāt, lai viņi man tik un tā tiek uzdoti. Jo, nu, tā visa lieta ir politiski motivēta. Pa to nav nekādu šaubu. Un, ja ir tiešām vēlme objektīvi pārbaudīt garīgo veselību, tad esam iet to darīt pie kāda privāta, kā lai saka, psihiatra, kuru es finansēju, kurš nav policijas izvēlēts, jo, nu, tur katrā ziņā pastāv ļoti liels risks, ka ir ļaunprātīga manipulācija par labu policijas iestādēm, policijas korupcijai, kuru es aizvien intensīvāk kritizēju, un, protams, arī bērnu slapkavai Viktoram Aihmanim. Saistībā ar viņa veikto slapkavību ir arī jāizdomājas par to, ka līdz šim Viktors Aihmans nav saņēmis it nekādu sodu. Nemazāko. Kaut arī viņa zemnieku saimniecībā tika konstatēti daudzi un dažādi darba drošības pārkāpumi. Man, piemēram, ir gadījies, ka es reiz braucu ar automašīnu un vienkārši aizmirstu ieslēgt gaismas. Un policija mani aptur, saku, jā, kļūda, izdarīja nepareiz. Tiešām ir drošības apdraudējums, jā, ka cilvēks brauc pēc gaismām, nu, gadas, jā. Nav pareizi. Un pa to man tad uzlika 40 eiro sodu. Jā, kas arī ir ok. Jā, tā bija kļūda. Drošības, kā lai saka, pārkāpums. Pa to uzlika sodu. Viktora Aihmaņa zemnieku saimniecībā tika konstatēti daudzi un dažādi darba drošības pārkāpumi. Un, nu, šo pārkāpumu kopums noved pie tā, ka cilvēks pat gāja bojā. Un tik un tā, līdz šai dienai nevienā publicētā rakstā ne ar pusplēstu vārdu nav pieminēts,
kaut kāds sots, kas Viktoram Aišmaram būtu uzlīdīts. Ja? Kaut vai kaut kādi 40 eiro vai 10 eiro, kaut kādi pat nelieli summiņi par to, ka nu tiešām ir bijuši darba drošības pārkāpumi, ir bijuši tiešām darba drošības akti, kurus viņam būtu bijis jāievēro, un ka viņš viņus nav ievērojis, viņš ir ticis pieķerts, un par to viņš ir ticis sodīts. Tas līdz šai dienai nav noticis. Un tas, protams, rāda tādu iespēju, ka viņš tur ar naudiņu aploksne lietas ir iegrozījis, lai tur nekas nenotiek savādā. Nu, tas viss būtu tomēr ticis publicēts. Problēma ir tāda, ka šie konstatētie darba drošības pārkāpumi nekad nav tikuši publicēti. Vienkārši vienmēr bijis runa par to, ka ir bijuši vairāki drošības pārkāpumi. Vienlaikus, kad Aišmans ir, nu, tajā laikā bijis ļoti ietekmīgs politiķis. Viņš bija vairākās tur, kā lai saka, pašvaldības komitejās, man liekas, vai komisijās, tad, nu, viņš bija, kā lai saka, finanšu budžeta tai grupā iekšā, un viņš pat vadīja tautsaimniecības un attīstības komiteju vai komisiju. Un, protams, arī iepirkuma komisijā viņš bija iekšā, un kā vienīgais deputāts, viņa ietekme tur noteikti arī bija ļoti substanciāla. Par spīti tam incidentam viņa zemnieku saimniecībā, par spīti viņa veiktajai bērna slepkavībai, viņš visos tajos amatos palika. Kaut arī, nu, loģiska konsekvence vispār būtu bijusi, ka ja cilvēks netiek galā ar kaut kādiem elementāriem darba drošības uzdevumiem savā zemnieku saimniecībā, tad varbūt tā baigi aktīvi pa politiku ņemties un uzņemties atbildību pa novada gaitām. Nebūtu tas pareizākais. Nu, pie viena jūs varējāt redzēt, kā lietas tālāk attīstījās spēlē projektu Zombie. Kāpēc to spēles spēlēju un kas tur īsti tā detalizēti notiek, jūs varat uzzināt projektu Zombie pirmajā video PPJ kanālā. Paldies, kas skatījāties!